Daudz pieminam šajā rītā to, ka laikapstākļi mūs joprojām mēdz arī pārsteigt ziemās un aizvadītās divas naktis bijušas augstākās pēdējo gadu laikā. Rīgā mīnus 20 grādu sals nebija fiksēts pat 8 gadus un stiprā sala dēļ aizvadītajā naktī un šorīt Latvijas austrumu daļā spēkā arī sarkanais brīdinājums. Cik ilgi augstums turpināsies un kāda situācija ir Daugavā pie Pļaviņām un Jēkabpils, kur atkal veidojas arvien lielāks ledus sablīvējums, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums šobrīd pievienojas uz sarunu. Labrīt vēlreiz. Labrīt. Jā, nu tāds neredzēt ilgs, kārtīgs sals ar krietniem mīnusiem, kā jūs to pats arī minēja, bet cik augsta šonakt vispār ir bijis? Šonakt zemākā temperatūra Daugavpilī un Madonā no Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra novērojuma stacija datiem mīnus 28,8 grādi. Vakar Zosēnos bija mīnus 28,9 grādi. Mm-hmm. Bet, kas Karīni ir, jau sarāvās. jā, bet kas ir visā šajā stāstā interesanti. Rīgā tātad augstākie šie divi rīti pēdējo 8 gadu laikā. Pie Rīgā var teikt pēdējo 12 gadu laikā, jo kā jau es te laikaziņās teicu, lidostā Rīga mīnus 27 grādi un pēdējo reizi bija 2012. Gadā tāda temperatūra. Bet nav pārspēts neviens augstuma rekords, kas vēlreiz parāda, cik ļoti mēs esam atraduši no šī augstuma. Agrāk vēl šī gadsimta sākumā Karīnas skolas gaitu laikā, ap Zosēniem gāja skola. Gan jo īpaši pagājušā gadsimtā, nu gan drīzīgi ziemu bija šādas temperatūras. Tagad, lūk, mums nav bijuši 8-12 gadi šāds sals. Vienīgais rekords, ko īsti par rekordu gan nevar saukt, ir Madonā, tie šī rīt mīnus 28,8, ir zemākā temperatūra, kas tajā novērojuma stacijā ir fiksēta 8. Janvārī vispār vēsturiski, bet tā ir viena no jaunākajām meteo stacijām un tur dati sākt vākt tikai 2005. Gadā. Loģiski, pagājušajā gadsimtā arī 8. Janvāros Madonā ir bijis augstāks. Un, nu jā, tas vēlreiz pierāda, cik ļoti mēs esam atraduši arī brīdinājumu, piemēram, tagad temperatūra, nu, tuvu mīnus 30 grādiem mums ir sarkanais brīdinājums, jo loģiski, ka mēs neesam raduši vairs tādā augstumā dzīvot un saimniekot, nu, mēs redzam, kas notiek mums ar vilcieniem, kas mums notiek ar autobusiem, un arī, protams, jāņem vērā, ka ir pat, varētu teikt, tā izaugusi paaudze, kas šādu augstumu īsti nav redzējis, piemēram, rīdzinieki. Sigurd, vai tu atceries, kad pēdējo reizi Rīgā bija mīnus 30 grādi? Mīnus 30 Rīgā, nu tā uzreiz neatceros. Diez vai, jā, jo tas bija 1994. Gadā. Un jā, tad pilnīgi, skolā negāja, jā. Bet... Jā, un ir pilnīgi normāli, ka viena daļa cilvēku Latvijā tiešām objektīvi viņiem nav pat bijusi iespēja izjust šādu augstumu, un ir loģiski, ka cilvēki ir jābrīdina, jo tas ir viņiem kaut kas nebijis. Nu, piemēram, daudz vecāku gadgājumu cilvēku mēs saka, nu, ko tad manos bērnības gados bija mīnus 35, mīnus 40. Un mūsdienu jauniešiem un mūsu vecumu cilvēkiem šis ir tāds pats augstums, kā tajos laikos mīnus 40 grādi, kas atkārtojās reizes 10-20 gados. Tagad, kā redzams, mīnus 30 grādu sals Rīgā un citviet ir 10-20-30 gadu notikums. Tā kā šis augstums tādā ziņā ir uztverams, kā tiešām sen nebijis un lielā mērā tāds bīstams. Nu jā, un droši vien daudziem cilvēkiem esmu dzirdējis, tas ir arī pārsteigums tajā kontekstā, ka mēs runājam par to, ka zemeslode sasilst un klimata pārmaiņas, un bija jau iespējams tas mīts, ka nu tādu kārtīgu ziemu jau Latvijā vairs nemaz nebūs. Un šī jau arī nav tāda kārtīga ziema, kādas bija tās kārtīgās. Man bija 5 gadi, kad Rīgā bija mīnus 30. Jā, tieši tā. Bet šis augstais laiks ir dabā radījis arī parādības, ko mēs retāk redzam, tad mēs fotogrāfijās apskatīsim gaismas, tā bija gaismas pīlāri, arī saņēma ļoti daudz fotogrāfiju pēdējās dienās jau kopš pagājušās nedēļas vidus, kad gaisā ir sīka ledus kristāliņa, tad virs jebkura gaismas objekta veidojas šāds gaismas staras laternas, prožektori, kaut vai redzams no māju gaismām. Mm. Skats tiešām ļoti skaists un iespaidīgs, bet vēl interesantāk un retāk parādība upēs te no Zosēniem. Tur Zosēnu pagastam tek cauri Gauja, un tur izveidojās milzīgs ledus aplis, ko straume turpina griest. Tas sāks parasti upju līčos, kur straume jau tāpat iet uz riņķi, tur izveidojas ledus gabals, kas kļūst arvien lielāks, un pat tad, kad upi ir gandrīz aizsalusi, straume turpina to griest. Un vēl izrādās, ka pagājušajā nedēļā, kad vēl bija Kailsals, Kurzemē Cieceres upē arī bija līdzīgs, redzams, ka sniega vēl, tas bija pagājušās nedēļas sākumā, tur tāds, nu, vizuāli tāds iespaidīgāks skats, un tas ir raksturīgi, kad strauji uznāk sals,
un upēs ir daudz ūdeņu, kā tas ir tagad pēc tā gadumīs lielā atkušņa. Tas skats tiešām tāds vizuāli iespaidīgs. Nu, un par upēm runājot, mēs nokļūstam. Pie Pļaviņām un Jēkabpils, jā. Tur vakar mūsu kolēģi Ilze Skudra bija aizbraukusi uz Pļaviņām. Mēs te arī varēsim apskatīt kadrus, cik iespaidīgi ledus krāvumi tur ir izveidojušies. Nu, šobrīd ledus sastrēgums, varētu teikt, tā ir sastīns. Tas ir milzīgs un pamatīgs no Pļaviņām. Nu, mēs tā skatāmies, ir Pļaviņas, augstāk ir Zeļķu tilts, kur mūžīgi sastrēgst, augstāk vēl ir Jēkabpils. Tur visur šobrīd ir ledus sastrēgums, bet tieši Jēkabpilī ūdens līmenis pēdējā diennaktī ir diezgan ievērojami pazeminājies, jo vēl ledus sastrēgums jauns ir izveidojis vēl augšpus Jēkabpils. Un tad tur pie Jērsika šobrīd kāp ūdens līmenis, tā ka Daugava šobrīd ir pilna ar ledu. Tiešu plūdu draudu šobrīd nav, jo viss ir sasalis un ūdens līmenis kopumā daudzums upē samazinās, bet nu ar šādu ledus sastrēgumu ir grūti iedomāties, ka mēs tā teikt sausām kājām tiksim cauri. Ir jautājums, visticamāk šajā atkusnī, kas būs šonedēļ, vēl tur ļoti liela plūda, diezin vai, bet ja janvārs vēlāk gādās atkušņus vai iestājoties pavasarim, nu plūdi būs lielāk vai mazāk pavisam noteikti. Nu vēl īsti tātad par šonedēļu no rītdienas atkusnis tāp nulīt mazlietiņu virstās. Piektdien atkal īslaicīgs sals Latvijas austrumos -10, -14 grādi un brīvdienās atkal temperatūra metāsies apledojums ļoti būtiski, kas uz ceļiem sāks veidoties. Un nokrišņu darba nedēļā nebūs daudz, bet brīvdienās gan varētu parādīties, ka atkal ir sniega lāpsti jāpaņem rokās, bet nu, tā kā temperatūra būs ap nulli, tad arī jāreiknās, ka atkal kusīs, piesals, tie apstākļi nebūs pārāk patīkami. Un ilgākā termiņā raugoties, tomēr izskatās, ka vēl kādu augstumu vilni piedzīvosim. Vai šādu drīzāk nē, bet iespējamība vēl noteikti pastāv, ka arī zem -20 grādiem temperatūra kritīs. Jā, tad jau būsim norūdījušies. Tad būsim pierādījušies. Parunājām šorī par tām slidinājām ietvēm un ielām, vai ne? Jo izklausās, ka šodien tur arī slidēs. Padomi noderēs arī no ārstiem. Paldies!